Brīvdienās saules Latvijā bija maz, bet vakar Liepājas pusē gaisa tik un tā sasila līdz 19 grādiem, sasniedzot jaunu 7. Aprīļa siltuma rekordu. Cik silts laiks ir gaidāms? Par prognozi mēs, protams, runāsim. Gaidāms šonadēļ, to mēs uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums ir pievienojies studijā. Labrīt, Toma. Labrīt. Labrīt. Mēs jau ziņās ir stāstījām, ka nu, ne tikai ziņās ir ārpus tām, ka 25 maģiskais skaitlis šur tur klejo par iespēju sagaidīt šo vasarīgo siltumu. Nu, te mēs laikam varētu ticēt, tas diezgan tuvu. Ja būs, tad būs, bet drīzāk jautājums ir par nākamo vai precitiens nav gaidāms, vai sniegs atkal var atgriezties? Ilgtermiņā raugoties sniegu pagaidām prognozēs neredz, tā manuprāt. Ir laba ziņa, ņemot vairāk aprīlim, viena no raksturīgākajām īpašībām ir ļoti strauji kontrasti laikapstākļos. Šonedēļ Latvijā nesniegs, tas ir diezgan droši. Par rītdienas 25 grādiem runājot, protams, šobrīd 100% apgalvot to nevar, bet tā tiešām ir tad nu, diezgan maģiska atzīme 25 grādi arī klimatoloģijā to sauc jau par vasaras dienu, kad maksimālā temperatūra sasniedz vismaz 25 grādus. Siltums, kas klīst pa Eiropu, nu jau kopš marta beigām, tas tiešām pēdējās gandrīz divas nedēļas ir Eiropas mērogā netipiski nebijuši gadījumi, kad marta pēdējās dienās, aprīļa pirmajās dienās Balkānos, Ungārijā, Rumānijā, Moldovā ir plus 30 grādi. Aizvadītajās brīvdienās Vācijā sestdien un vakar Slovenijā, Austrijā, Čehijā plus 30 grādi. Un šajās vietās tie pirmie 30 grādi ir pat par 7-10 dienām lieldienu brīvdienās, pat par divām nedēļām agrāk nekā visi iepriekšējie rekordi, kas ir bijuši. Nu, nav nekas tāds redzēts Eiropā. Un, protams, 30 grādi arī tālāk uz rietumiem dienvidiem Francija, Itālija, Spānija, kur tas nav tik ekstrēmi. Protams, Itālijā jau ir bijuši pirmie 34 grādi. Aprīļa sākums ir laiks, kad ne tikai Latvijā tradicionāli, bet arī tālāk uz rietumiem mēdz uzsnikt. Nu, šogad pa Eiropu klīst, nu, es teiktu, dragā divas nedēļas 30 grādu karstums, kas ik pa laikam kaut kur uzrodas. Nu, lūk, pie mums nav runa par 30 grādiem, bet 25 grādiem. Un, ja mēs paskatāmies savos arhīvos, tad visagrākie 25 grādi mums ir bijuši 17. aprīļa. Un tas bija 1999. Gadā, nu, pagājuši 25 gadi. Ja rītdien atnāk tie 25 grādi, tad tas atkal ir līdzīgi kā citur Eiropā pirmie 30, ir par aptuveni 7-10 dienām agrāk, tad mums arī līdzīgi, bet ar tiem 25 grādiem. Nu, savu ziemeļnieku nobīdīt. Jā. Lietuvā tur gan droši var teikt, ka tie 25 grādi rīt būs 100%. Latvijā, nu, Zemgale, Sēlija, tur jāskatās, cik būs daudz mākoņu, jo rītdien kopumā būs mākoņa, tā nebūs. Būs no tām absolūti skaidrajām zilu debes dienām, tomēr mākoņi būs padaudz vietām, arī iespējams negaiss, būs mitras gaiss, kas ir labi patīkamāk elpot, nebūs tā kā lieldienu brīvdienās, kad bija vējains, savs gaiss, paaugstinājās gaisa piesārņojums, šī reize būs ar patīkamāku vasarīgo siltumu. Bet to noteikti nejutīs piekrast, un pavasarī viens no temperatūras kontrastu radītājiem ir augstais jūras ūdens, un līdzīgi kā Liepājā, kur vakar bija 19 grādi, dažas stundas vēlāk vakarā bija plus 7 grādi. Tā kā liepājniekiem ir un piekrastē dzīvojušiem vēl grūtāk iziet ārā ar pareizu apģērbu, jo tas, ko tu pirms stundas esi redzējis pie loga termometrā, nenozīmē, ka tas pēc stundas joprojām ir ārā uz ielas. Un rīt, piemēram, Kolkā prognozes rāda, ka temperatūra varētu būt ap 5-7 grādiem, kamēr Zemgalē tie ap plus 25 grādiem. Tā atšķirība ļoti, ļoti liela. Nu, un tad nedēļas otrajā pusē trešdien jau no rietumiem nāks vēsāks gaiss, kur jutīs jau daudz vietu Kurzemē, ne tikai pie jūras, bet pārējā Latvijā arī trešdiena vēl diezgan vasarīga 18-23 grādi. Nu, un nedēļas otra puse no ceturtdienas līdz svētdienai ar pavasarīgu laiku pēcpusdienās pārsvarā 11-16 grādi piekrastē, protams, atkal vēsāks. Un nedēļas otra puse vējaināka, brīvdienās arī lietus parādīsies, bet tas joprojām šāds temperatūras režīms ir par siltu aprīļa vidumu. Arī 11-16 grādi. Un šeit ir tā, ko grūti cilvēkiem izstāstīt, kad pēc tādām siltām lieldienām uznāk vēsāks laiks, ka, nu, kas tad tas vispār pa pavasari? Ten, kur palika? Tā, tā, ir, tā, te nav. Iedev un atņēm. Jā, es atgādināšu, ka citos gados šajā laikā vēl ir nenokusis sniegs. Nevis tāds, ka tā kā pagājušā nedēļā kaut kur uzsniga mazliet un pazūd, bet nenokusis vēl klāji zemi un 10-15 grādi ir tāds pirmais siltums, par kur cilvēki ļoti priecājas. Tagad pie 10-15 grādiem jau raudz deguns. Tā kā... Nu, es domāju, ka mēs
priecājamies, kaut vai iekšēji priecājamies par to silto laiku, bet noteikti daudzus satrauc sausums, jo pērnā gada aprīlī jau sākās tāds stiprs sauss laiks, un tas, protams, māca bažas dažādu iemeslu dēļ, gan par augļiem un dažādiem augiem, gan, protams, ugunsdrošība. Daudz darāmā pērn bija arī ugunsdzēsējiem. Kā šobrīd izstāstās situācija? Šobrīd ir labāk nekā pagājušajā gadā, jo līdzīgi, ka pagājušajā gadā sniegs nokus ļoti agri, kas ir jau, tā teikt, izkusis, aiztecējis no tā ūdens vairs nav. Un tad vienīgais glābiņš ir lietus, kurš par laimi šajā aprīlī salīdzinājumā ar pagājušo līst vairāk pie mums, daudz kārt vairāk. Un, protams, grūti paredzēt, kas notiks tālāk pavasarī un vai tas sausums neatnāks, jo, piemēram, jau šonedēļ nokrišņi būs ievērojami mazāk nekā tas bija pagājušajā nedēļā, bet labums no vienas puses ir tas, ka veģetācija ir sākusies agrāk. Tas ir brīdis, kad augiem visvairāk ir vajadzīgs ūdens un tie visvairāk patērē ūdeni, kad plaukst lapas. Un šobrīd, varētu teikt, tā mitrums vidē ir pilnīgi pietiekami. Daudzās upēs ūdens līmeņi no jauna kāpi pēc pagājušās nedēļas lietiem un lielākoties ūdeņu upēs ir vairāk nekā pagājušā gadā šajā brīdī, kas ir tāds indikators, cik vidē ir ūdens daudz, bet Daugava ir vienīgais tāds izņēmums, jo pagājušā gadā ap šo laiku no Baltkrievijas nāca lielas kušanas ūdens masas. Šogad arī Baltkrievijā sniegs jau sen ir nokusis un ūdens līmenis Daugavā tikai mazliet pakāpis tad, kad nolīst, bet pārējās upēs tiešām ūdens ir vairāk, tā ka ir cerības, ka nebūs tik traki kā pagājušajā gadā, arī pagaidām vēl pie apvāršņa nav liela sausuma. Šī nedēļa būs sausāka, bet tāpat lietus ik pa laikam parādīsies. Labo ziņu pavēlnieks. Cits nedēļas arī sekosim citām ziņām par citās nedēļās gaidām. Tieši tā. Ļoti prātīgi, vai ne? Paldies. Paldies, galziņa beigās. Paldies.